Pēc gada Latvija būs Eiropas Savienības padomes prezidējošā valsts. Tikko prezidentūras termiņš beidzies mūsu kaimiņiem lietuviešiem, ar to saistījās arī Krievijas asā reakcija pret Lietuvas tirdzniecības jautājumos. Vienlaikus Lietuva šo laiku izmantoja, lai skaļi un skaidri paustu savu viedokli ārpolitikā. Ko no kaimiņiem varam mācīties un kam pēc viņu pieredzes gatavoties? Šorīt uz sarunu esam aicinājuši Latvijas prezidentūras Eiropas Savienības padomēs sekretariāta direktori Ingu Skujiņu. Labrīt! Labrīt! Sakiet, gads līdz prezidentūrai, kas šobrīd tās pašas aktuālākās lietas, ar ko nodarbojaties? Vai darbu kļūst arvien vairāk vai nu jau esam diezgan gatavi šim darbam? Darba vēl ir daudz, bet es domāju, ka mēs esam gatavi atbilstoši tam, ka mums ir tomēr 12 mēnešu vēl priekšā līdz mūsu prezidentūrai. Un darbs noris galvenokārt četros tādos lielos virzienos, ja man būtu īsumā jāiezīmē. Protams, ka mēs citīgi gatavojamies gan šeit paši mājās, gan kopā ar mūsu starptautiskajiem partneriem Eiropas Savienības institūcijām, mūsu partneriem citām Eiropas Savienības dalībvalstīm, teiksim, tīri domājot par prezidentūras saturu, kas ir svarīgi Latvijai, kas ir svarīgs Eiropai 15. Gadā, kas būs tie prioritārie darba virzieni. Otrkārt, prezidējošā valsts rūpējās arī tīri par praktiskām lietām. Ļaujiet kaut vai minēt, ka 15. Gadā tie ir aptuveni 25 tūkstoši ciemiņi, kas apmeklēs Latviju. Ja, teiksim, gan augsta ranga politiķi, gan dažādi līmeņi eksperti, akadēmiķi. Ja, tātad mums ir jābūt gataviem uzņemt šos cilvēkus un tas saistās ar tiešām tādu lielu tehnisku praktisko darbu, sākot ar to, ka ir jāsakārto Latvijas Nacionālā bibliotēka, lai tā būtu gatava uzņemt, ja, teiksim, daudzos pasākumus un virkni citu praktisku lietu. Nākamais būtiskais virziens, ko es gribētu minēt, ir cilvēku sagatavošana, jo, manuprāt, tieši profesionāli un labi sagatavoti cilvēki ir faktiski izšķiroši mūsu prezidentūrai, lai tā būtu veiksmīga, jo viņiem ir jāzina, ko darīt, viņiem ir jābūt vajadzīgām iemaņām. Un ceturtais, manuprāt, ļoti svarīgs virziens katrā un ikvienā prezidentūrā, jo tā ir redzamība, tā ir atpazīstamība, un mēs 6 mēnešus būsim prožektoru gaismā, ir kultūras programma. Mums ir jāparāda uz ārpusi, ārpus tātad Latvijas Eiropas Savienībā, ārpus Eiropas Savienības, cik mēs esam bagāti, kas ir tas, ar ko mēs lepojamies paši, un arī tā ir fantastiska iespēja mums šeit Latvijā atvest un parādīt daudz labas lietas no citām prezidējošām valstīm, no citām piedodiet dalību valstīm. Gatavošanos prezidentūras gadam šogad ārlietu ministrija nosaukus par vienu no savām galvenajām prioritātēm. Bet vai jūs varētu, nu teiksim, es domāju, ka prezidentūra šis vārds ir gan pagājušajā gadā Lietuvas kontekstā minēts ļoti daudz, gan arī mūsu tātad nākamā gada kontekstā ļoti daudz minēts medijos, bet kas, teiksim, mainīsies vienam parastam vienkāršam iedzīvotājam? Ko viņam nozīmē tas, ka viņa valsts, mūsu valsts, ir šī prezidējošā valsts Eiropas Savienībā? Nu, manai vecēmāmai. Jūs vecēmāmai jūs noteikti izstāstīsiet par to, par savu pieredzi, kas jūs dzīvē būs mainījies. Bet es domāju, ka, ja mēs runājam par tīri tādām izmaiņām vai kas ir prezidējošā valsts, ko tas dod vienai valsti, ja, tad te ir jārunā vairāk par tādām divos virzienos, divos aspektos, par tādu tiešām globālāku un valstisku līmeni, ja, jo ir jāsaprot, ka prezidentūra tā ir tiešām iespēja mums nostiprināt savas pozīcijas, savu ietekmi Eiropas Savienībā, un tas jau nav tikai jautājums par 6 mēnešiem. 6 mēneši pienāks un ātri paies, vai ne? Bet pēc prezidentūras mēs būsim tomēr ar lielāku svaru, ja tā var teikt, arī Eiropas Savienībā ikdienā lēmumu pieņemšanas procesos. Tas varbūt ir tāds globālākais līmenis, ko diez vai, ja jūs man tā godīgi gribētu, lai es atbildu uz jautājumu, ko tas mainīs katru un ikvienu cilvēku dzīvē, vai piemēram jūsu vecmāmiņai, tad katrā to nejutīs uz katru soli. Ja? Tāpat laikā prezidentūra ir fantastiska iespēja uzņēmējiem. Tā ir iespēja kultūras cilvēkiem. Es jau iepriekš teicu, ka tie ir aptuveni 25 tūkstoši viesi, kas apmeklē prezidējošo valstu. Tie ir ap 800-900 ārvalstu žurnālisti, kas ierodās prezidējošā valstī, tātad atspoguļo parādi. Ja. Mūs ieraudzīs tie cilvēki pasaulē, kuri parasti varbūt
nu, teiksim, būsim godīgi, nezinu, kur ir Latvija kartē. Ja? Tā kā mūsu uzņēmējiem tā ir lieliska iespēja gan attīstīt dažādus produktus, pakalpojumus, kuri šobrīd nu, nav varbūt bijuši nepieciešami. Ja? Liela mēroga, liela apjoma. Latvijai, es domāju, tas ir fantastisks potenciāls kļūt arī par tādu uz kartas vairāk pamanāmu konferenču centru. Ja? Jo mēs iemācīsimies ļoti daudz lietas un to neorganizēs valsts pārvalde. Teiksim, ja mēs plānojam aptuveni 200 pasākumus Latvijā dažādi līmeņi, to neorganizēs valsts pārvalde. Ja? Mēs būsim tur un visu pieskatīsim, bet tie būs uzņēmēji, kas nodrošinās, teiksim, lai tas viss rit gludi un raiti. Ja? Tas, ko mums arī, piemēram, no lietuviešu piemēra ir jāmācās, ir jārāda savas preces, ir jārāda tas, ko mēs varam jāreklamē ārpus pasaulē. Ja? Un tas atnāk atpakaļ arī pēc prezidentūras. Jūs sarunas sākumā arī minējāt par to, ka šobrīd spriežat, kas būs aktuālākais Eiropai 2015. Gadā. Nu, visticamāk jau arī nekur nebūs pazudis tas jautājums, kas šobrīd Lietuvas prezidentūrā bija aktuāls Austrumu partnerība. Vai šajā gadījumā jūs nesaskatāt riskus Latvijai ārpolitiski, kā tas bija Lietuvai, kad nācās diezgan asi cīnīties dažādās galvenokārt tirdzniecības jomā ar Krieviju? Jā, no Austrumu partnerības jautājuma, es domāju, Latvijas prezidentūras laikā būs aktuāli un mēs arī tos esam virzījuši un virzīsim tālāk kā vienu no prioritārajiem darba virzieniem. Es domāju, ka, ja paskatāmies uz Lietuvas piemēru, tad tas drīzāk ir jālūko iespēju atkal nevis grūtību vai, teiksim, neveiksmes kontekstā. Jo, manuprāt, mēs varam tikai mācīties no lietuviešiem, cik veiksmīgi viņš šīs divpusējās attiecības, piemēram, sarežģītās situācijas ar Krieviju, kas izveidojās atsevišķos brīžos prezidentūras laikā, cik veiksmīgi viņi to iespēlēja, ja tā var teikt, Eiropas Savienības dienas kārtībā, darba kārtībā. Un faktiski tādējādi sev sarežģītas un nacionāli svarīgus jautājumus viņi pacēla Eiropas Savienības problemātikas līmenī. Tas nozīmē, ja Krievija mūsu prezidentūras laikā sāks kādas sankcijas, tad mēs vērsīsimies pie Eiropas Savienības un atgādināsim, ka mums diezgan bieži gadās kādas domstarpības ar Krieviju. Principā jā. Ja tā ļoti vienkārši sakot, tad jā. Kas ir vēl cits tās svarīgākās lietas, kas jūsprāt 2015. Gadā būs aktuāls Eiropas Savienībai? Es domāju, ka Eiropas Savienība turpinās strādāt ar finanšu jautājumiem, ar izaugsmes jautājumiem, banku jautājumi. Mēs redzam, ka konkurētspēja, un šeit es domāju, Latvijas konkurētspēja Eiropas Savienībā, Eiropas Savienības konkurētspēja globāli būs ļoti svarīgs darba virziens, un mēs nopietni plānojam strādāt ar šiem jautājumiem. Ja? Tas, ko mēs arī gribētu redzēt, kā svarīgus jautājumus un darboties arī digitālajā virzienā, ja tā varētu teikt, informācijas sabiedrības virzienā, jo tas ļautu gan Latviju, Eiropas Savienībā un pasaulē, gan arī Eiropas Savienību pozicionēt tiešām kā nākotnē vērstu, kā modernu valstu savienību, ja? Jo nav jau noslēpums, ka Eiropas Savienība tomēr mūsdienās sāk mazliet iepalikt arī citām pasaules daļām, varbūt ir tāda tehnoloģisko attīstības ziņā. Ja? Un jau minēta Austrumu partnerība, Centrālā Āzija, noteikti tie ir virzieni, kur mums ir zināšanas, kur mums ir pieredze un kur ir arī mūsu ekonomiskās intereses. Un tā ir jauna iespēja, tas ir jauns potenciāls Eiropas Savienībai kopumā. Lielas paldies, ka atnācāt un veiksim darbos!